tā kā es kopā, un tad delnu centrus pret zemi, rokas taisnas, un tad mēs tā kā ieelpojam caur visu ķermeni, caur visām kājām, līdz galvai ar rokām taisnam šādi. Mēs tā kā pacēlsim zemes enerģiju caur sevi arī ieelpa, un šeit mēs apgriežam rokas pret debesim, un no debesim enerģiju caur galvu līdz pēdām izelpa. Un tā 10 reizes. Grāmatā prieka spēks arī zīmēmi, kā mums praktiski pareizi pielietot šos vingrinājumus un praktizēt pašiem, kā piemēram šo, kas savieno mūs ar visumu un pat ar tā radītāju. Un kā grāmatā rakstīts, ja uzņemam zemes enerģiju, vēlams uzņemt to arī ar debes enerģiju, lai būtu līdzsvars. Lūk, kopā ar mums šeit tik skaistā atmosfērā vingro un mūs pat arī pareizi ievirza grāmatas autors, Ciguna speciālists, skolotājs Igors Kudrjavcevs. Pirmkārt, kādēļ ir tik svarīgi tieši šī grāmata Prieka spēks, kas serijā Saules ceļš ir jaunākā? Tāpēc, ka priekam spēks ir, un cilvēkam jāprot sev to prieku pašam izstrādāt, nevis meklēt kaut kādus celoņus un iemeslus, kāpēc priecāties, bet pašam priecāties par to, ka dzīves, par to, kā elpo, un vienkārši radīt sev to laimi. Es gribētu teikt, ka Igora grāmatas visas ir ārkārtīgi pieprasītas. Mums bija mierārsta padoma, tad dzīvības enerģija. Šī grāmata ir praktiska tajā ziņā, ka tā parāda un ved tajā ceļā, kā akumulēt sevī prieku. Tā ir viena lieta. Otra, kā caur šo akumulēto prieku tiešām dzīvot, kaut ko sasniegt, izdarīt, nu ko? Var visu izdarīt ar prieka spēku, un es teikšu, ka par daudz. Bet Igor, šeit vingrojot sākumā, jūs minējāt tādu frāzi, ka vajag iztēloties, bet nevajag fantazēt. Cik smalki ir šī robeža un kā saprast, vai es fantazēju vai es iztēlojos? Vienkārši savu uzmanību jāizmanto. Un tad būs, kas pirmais ienāk prātā, vai sajūta, vai kaut kāds tēls, ka enerģija, piemēram, nāk no zemes, kā kaut kāds vilnis, vai cilvēks saka, lai skaistā tā kā tad mazo zelta lietiņu plūsma. Tas pirmais, kas ienāk prātā. Jāsaka, fantāzēt, nu var izdomāt visu kaut ko. Protams. Šeit prieka spēks daudz runājam arī par smaidu. Kas vēl raksturīgs tieši šī sērijas šai grāmatai? Šai grāmatai ir raksturīgs vēl tur tāds svarīgs paņēmiens, kā ķermeņa veseluma veicināšana. Ir jābūt ķermenim veselam, bez robežām, lai galva nedarbojas atsevišķi no kājām vai rokas atsevišķi no galvas. Ir jābūt kopumā. Ir jābūt kopā prātam, jūtam un arī fiziskam spēkam. Un es vēl gribu teikt, ka svarīgi ir tas, ka pats lasīšanas process te ir, ka tu lasi un strādā tajā brīdī. Lasot grāmatu, tu jau veic procesu. Tas nav tā, izlasu un tad praktizēju. Te viss ir kopā, tā kā, ka tu strādā ar skolotāju. Atverot šo pirmo nodaļu, šeit ir teikts tā, ka parādīsim arī sāpēm depresiju un iemācīsimies remdēt grūtsirdību. Kaut viņš uz pareizes ceļā cilvēks var pats saprast un sajūst. Paliekot priecīgāk. Bet, protams, jā, mainās, samazinās sāpes un depresija, mainās pret kaut ko patīkamāko. Bet savam sajūtam, tikai sajūtam savam vajag ticēt. Vai ir tāds prieka hormons? Vairāki. Jā, te ir viss. Nu, tur ir sarežģīts pat bioķīmiska bāze šeit aprakstīts par prieku. Bet saprotamā valodā, tur ir vesela virkni to hormonu. Visiem zinām endorfīni, tad oksitocīns, kas ir pieskārienu hormons, jā, piemēram, šitā. Un tagad mēs oksitocīnu visu. Mēs esam priecīgi. Jā. Tad ir serotonīns, kas tiek izstrādāts tā, ka tu esi sasniedzis kaut ko, un sabiedrībā ir dopamīns vai dopamīns angliski, kas ir arī, nu tā kā, apbalvojums par sasniegto mērķi. Dzīvības spēks. Otrā grāmata. Un ir vēl kāda cita jauna grāmata – dziedinošās meditācijas 30 mandalas veselības un labsjūtas veicināšanai. Jūs varētu izskaidrot. Ļoti interesanta lieta. Te ir tā kā meditācija uz čakrām.
Bet šeit nav tādas parastās šajā jomā mistikas, kad cilvēks nezina, ko tur darīt, jāatver trešā acs vai ne. Nekas tur nav jāatver. Te ļoti labi var koncentrēties, vizualizēt pirmkārt dažas savas ķermeņa daļas. Un līdz ar to uzlabot tajās ķermeņa daļās vielmaiņu un labsajūtu un arī veselību. Laiks pastāstīt par citiem jaunumiem, lūdzu vien. Mums ir divi romāni, latviešu autoru romāni. Ingūne Bauer palieku tev uzticams par Juri Neikenu un Ingūnas Dimantes kriminālu romāns Nāve Kraukļu ciemā. Ingūnu... Kultūra vēsturiskus. Jā, Ingūnu Bauer mēs noteikti aicināsim studijā. Mēs ceram autori un, jā, un viņai ir daudz kultūra vēsturisku romānu. Viņi ir tiešām ārkārtīgi daudz izdarījis, lai mēs nezaudētu tās savas vēsturiskās personības. Ko tad Juris Neikens izcili ir paveicis? Viņš ir pirmais latviešu izcelsmes Lutera mācītājs. Un viņš ir tas, kurš sarīko pirmos sadziedāšanās svētkus, patiesībā pirmos dziesmas svētkus. Un tas notiek 1864. Gadā Dikļos. Šeit ir par viņa ģimeni, par mīlestību, par visu to, ko viņš ir paveicis. Lasiet, laba grāmata, vēsturiska, skaisti uzrakstīts. Bet vēl, kā priekšstats. Vēl kāda Ingūna. Jā, tiešām, arī Ingūna. Ingūna Dimante, Nāve Kraukļu ciemā. Man bija vienas nakts sakars ar šo grāmatu. Es domāju, es tikai paskatīšos manuskriptā, kas tad te ir. Te satiekās Megija, satiekās Arnis, bāriņā vai kafēnīcā. Viņi nezin, kas viņi tādi ir. Viņa ir prokurore. Un šis Arnis Cēlms ir advokāts. Un tajā brīdī, kad viņi satiekās, viņam piezvana, ir arestēts viņa draugs, Kraukļu ciemā ir nogalināta sieviete, iespējams, tas ir seksuāla rakstura noziegums. Bet viņi jau ir iemīlējušies. Un viņa nonāk šajā lietā kā prokurore. Un viņš savukārt darbojās kā advokāts. Viņi abi izmeklē, viņiem ir ideālā nakts. Ko darīt? Tas ir šausmīgs interešu konflikts. Ingūna Dimante raksta tik ārkārtīgi aizrautīgi, tik dinamiski goda vārds. Es izlasīju tajā pašā naktī, kad es iesāku, bija 3:00, es biju izlasījis. Un es sapratu, ka šī grāmata ir bestsellers. Bet tur vēl ir arī Vilkatis, un, kurš tā kā ir leģenda par Vilkati, kas saplosa meitenes. Un tad vēl ir šajā grāmatā jānoskaidro, vai patiešām šis Vilkatis ir tikai leģenda, vai tas ir īsts cilvēks, jo tur ir slepkavības. Un bet... kvalitāte zīme ir detektīvu klubs. Detektīvu klubs, tas ir fantastiski. Ka latviešu autori ķērušies pie kriminālu romāniem un šis darbiņš mums ienāca kriminālu romānu konkursā. Laureāts, man jau daudz ir teikuši, ka nav politiski pareizi dalīt literatūru puiku un meiteņu grāmatās. Es tomēr teiktu, ka šitas ir ritīgi labs puiku gabals, kas patīk arī man. Tātad pasauli. Pasauli jau ir pārapdzīvota. Trūkst visādu resursu, ieskaitot ēdienu. Un šeit ir divi puisēni, brāļi, kuri ir iekārojuši spēli. Spēle saucās Kepler 62. Kaut kas īpašs. Tur ir īpaša balva. Paralēli tiek organizēta ekspedīcija uz kaut kādu planētu. Un viņi iegūst šo spēli neticamā veidā. Un tā ir spēle, kura patiesībā iesūc. Un man ir jāsaka, ka autors Timo Parveli ir mums pazīstams. Tas ir somu skolotājs, kurš ir sācis rakstīt bērniem, un mēs viņu zinām no Ellas grāmatām, no grāmatām par Paulu, tā brīnišķīgā klasika, nevar nesmieties, tik līdz grāmata ir atvērta. Bet šeit viņš ir rakstījis kopā ar norvēģu autori Sortlanu, Bjernu Sortlanu, un ilustrējis ir Pasi Pitkenens. Grāmata ir arī ārkārtīgi interesanti, tā diezgan bīstami, jā, izskatās. Turklāt grāmatai ir turpinājumi, tātad Kepler 62. Šī ir pirmā grāmata, ielūgums. Tātad Snīpulītis no Snīpuļciema, sarakstījusi Laura Vinogradova, ilustrējusi ir Una Leitāne. Tātad Snīpuļciemā piedzimst maziņš Snīpulītis. Un es gribētu teikt, ka šī grāmata kaut kādā mērā ir ļoti, ļoti līdzīga Baltajai grāmatai. Vienkāršas norises, tētis, mamma, mīl bērniņu, ir pavasaris, iepazīst mežu, grābi lapas, pienāk ziema, gatavo ēst. Tāda
skaista dabas norise, nedaudz meditatīva. Man liekas, bērni varētu labi aizmigt, kad šo grāmatu viņiem lasa priekšā. Sižeta sākumā mēs ar Viju vingrojot noskaidrojam, kā var iegūt prieka spēku. Savukārt raidījuma turpinājumā mana kolēģe Ieva noskaidros, kā uzlabot locītavu veselību arī ar vingrojumiem. Bet tagad reklāmas pauze. Atpakaļ pēc reklāmas pauzes un turpinām mūsu stāstus. Kā jums patiktu šāds sauklis – vasara bez raizēm? Skan labi, vai ne? Par to arī mūsu nākamais stāsts. Prieks pa saulainu laiku un garām dienām sagādā milzumu daudz pozitīvu emociju, gan lieliem, gan maziem. Tas mazina modrību un, diemžēl, var nākties atcerēties, kā rīkoties, ja gadījusies trauma, jo vasarā satraumēšanās risks pieaug ļoti būtiski. Pieaugušajiem traumu risku vasarā palielina ekstrēmie sporta veidi un arī dzen alkohola lietošana, kas bieži vien noved pie pārgalvīgas rīcības. Pēc bērnu kliniskās slimnīcas datiem 2017. Gadā biežākās traumas bērniem ir kritieni un sasitumi – 21,076 gadījumi, apdegumi – 172 gadījumi, batuti – 132 gadījumi, apēsti svešķermeņi – 104 gadījumi. Kādos gadījumos varam rīkoties paši, kad labāk to uzticēt ārstam, par to šodien runāsim ar Rīgas veselības centra traumatoloģi, ķirurģi Zvaigznīti Vīksnu. Speciāliste stāsta, ka viena no bīstamākajām situācijām ir, kad bērns, domājot, ka dzer ūdeni, iedzer kādu ķīmisku vielu. Ja tas ir noticis, tad nekādā gadījumā nevajag sākt nodarboties ar pašārstēšanos. Pēc iespējas ātrāk to pudeli, no kurienes ir iedzerts, padusē un ātro palīdzību izsaukt, lai zināt precīzi, cik daudz ir iedzerts. Tikpat nopietni jāuztver dažādu insektu dzēlieni, kā pieaugušajiem, tā bērniem. Ja ir iekodis kukaiņus un progresē tūska. Pieaugot tātad šim te, tūskai ir neatliekami jāsauc ātrā palīdzība. Vasaras mēnešos noteikti būtu jābruņojas arī ar marles pārsējiem un leikoplastiem. Asiņošanas apturēšanai brūci jānosien ar spiedošu pārsēju. Vispirms spiedošu pārsēju tātad šādi te saitējam, mums spiežās ārā. Un tad mēs sākam likt rullīšus klāt, lai mehāniski aizspiestu ciet brūci. Var likt kaut vai dvieli. Salocīt mazāku dvieli un likt apakšā. Kā rīkoties, ja noticis nelaimes gadījums un cietusi kāda no ekstremitātēm? Pie lūzumiem noteikti būs kustība traucējumi, nevarēs izpildīt, bet dažkārt ir lūzumi, kad cilvēks var arī nedēļu ar viņu nostaigāt. Tāpēc, ja ir tūska, piepampums, ja ir zemādas tāds hematomas, ja, tad vajadzētu uztaisīt rentgenu un pārliecināties, ka viss ir kārtībā. Traumatoloģi uzsver, ka katrā krīzes situācijā ir noteikts rīcības plāns, kas būtu jāievēro. Lai izvērtētu traumu uz vietas, ja, vecāks, kuram nav medicīniska izglītība, ir jāpajautā pirmkārt, kā jūtās satraumētais cilvēks, bērns vai pieaugušais, par ko viņš sūdzās. Ir viņam slikta duša vai nav, galva griežās vai negriežās. Ja. Un tad jāskatās, ir konkrēti satraumētā vieta. Ja ir bijusi trauma, jāpieliek ir vēsums. Uz 15-20 minūtēm, ja ir bijusi saskarsme ar ķīmiskiem priekšmetiem, ir jāskalo augstā ūdenī. Nevis ledus, ja, bet tieši tekošā augšā ūdenī, 15-20 minūtes. Ja. Un tad attiecīgi tālāk ir jāsauc ātrā palīdzība. Ja atpūtā, dārza darbos vai sportiskās aktivitātēs gadījusies kāda kļūme, kur tomēr neatliekamās palīdzības izsaukšana nav nepieciešama, padomu un palīdzību sniedz arī dežūrārsti, traumatologi un ķirurgi. Vasar daudziem ir atvaļinājuma laiks, un tas ir arī īstais laiks, lai parūpētos par savu veselību un arī par savu vecāku veselību. Skatāmies!
Veselība ir mūsu lielākais dārgums. To mēs ļoti labi zinām, taču ikdienas steigā tas dažkārt piemirstas. Tāpēc Veselības centrs 4 no 1. Jūnija līdz 31. augustam sagatavojas īpašu akciju senioriem un skolotājiem, aicinot viņus parūpēties par savu kāju vēnu veselību, piedāvājot izmeklējumiem un ārstēšanai ļoti draudzīgas cenas. Ināras kundze, kas pati veikusi operāciju Veselības centrs 4 filiālē Baltijas vēnu klīnika, atzīst, ka galvenais ir saņemties, atnākt un izdarīt. Es nemaz nejutu. Laiks ļoti ātri pagāja, nu daudz vieglāk. Cita sajūta pavisam ir. Protams, mēs esam šajā ziņā unikāla klīnika ne tikai Latvijā, bet arī gan visa Austruma Eiropa, gan arī Ziemeļa Austruma Eiropa. Jo ne visas klīnikas strādā ar visam šobrīd pasaulē pārstāvētam ārstēšanas metodēm. Tāpēc šajā ziņā mēs esam brīvi savā izvēle un varam vienmēr piemeklēt un izvēlēties saviem pacientiem vispiemērotāko konkrētai situācijai. Ārstnieciskā metodē. Baltijas vēnu klīnikas speciālisti dodas izbraukumos arī ārpus Rīgas. Sev tuvāko konsultāciju vietu varat noskaidrot www.venas.lv. Neatņemams kāju vēnu veselības un vispārējās labsajūtas pamatelements ir fiziskas aktivitātes. Tāpēc vasaras mēnešos Veselības centrs 4 piedāvā īpašas atlaides arī ārstnieciskai vingrošanai un masāžām, senioriem un skolotājiem. Masāža ir viens no senākām metodēm, ko izmanto gan profilaksei, gan veselības atjaunošanai, uzlabošanai. Un masāžas rezultātā mēs varam brīnišķīgi sakārtot muskuļu tonus. Ja? Un ja mums būs labā tonusā muskulīša, mums būs vieglāk pārvietoties, mums būs vieglāk veikt savas fiziskās aktivitātes. Mēs vairāk strādājam tieši uz dziļajiem muskulīšiem, ja? Jo, ja cilvēkam sāp muguru, viņam liekas, ka viņš ir ļoti aktīvs, viņš vingro pats, nu, kā māk tā dara, ja? bet patiesībā ļoti svarīgi ir nu, iemācīties darīt nu, to pareizi. Es nāku jau 17. Gadu. Jūtu, ka stipri man palīdz veselībai, arī pie osteoporozes. Tātad bundrumu tādu un apziņu, ka kaut ko labu daru. Ik viens no mums kaut reiz ir piedzīvojis to, ka sāp kādu no locītavām. Vai nu tas bijis ir pēc kāda intensīvāka futbola mača, mēs esam sajutuši celi, vai arī pēc ilgstošākas surfošanas internetā ir iesāpējusies plaukstas locītava, vai arī kāds no mums ir nepareizi kaut ko mēģinājis smagu pacelt un ir iesāpējusies mugura. Bet tā kā tās ir tāds ikdienišķas sāpes, mēs tām īsti nepievēršam uzmanību, bet tas nav pareizi, jo jebkuras sāp tas ir signāls tam, ka kaut kas tiek darīts nepareizi. Un vai nu tā ir pārpūle, vai varbūt tā jau ir arī slimība. Un tieši tāpēc, lai mēs pievērstu uzmanību savām locītavām, mēs šodien studijā esam aicinājuši Andreju Korolu, fizioterapeitu, un šodien ar viņu arī runāsim par mūsu locītavām. Labrīt, Andrej! Labrīt! Kā tad ir tā mūsu locītavām? Mūsu dzīvi un dzīvesveids vairāk tomēr tas problēmas hroniskas sāpes, ja atspoguļojas uz, protams, vairāk uz lielam locītavam, ja, un tas vairāk skar kājas locītavas, ceļu locītavas, gūžas. Locītava sastāv no locītavas virsmas. Locītavas virsmas izklāja skrimslis. Skrimslim jābūt līdzenis. Jā, līdzenam. To kustību palīdz izdarīt locītavas šķidrums. Ja, sinoviālais šķidrums, ja, teiksim tā, ar vecumu locītavas skrimslis, viņš var mainīties, ja, viņš tā virsma var palikt nelīdzina, teiksim, sinoviālais šķidrums arī, teiksim, tā mainās drusciņi, ja, un līdz ar to arī tā, teiksim, tā kustību kvalitāte var samazināties. Jā. Varbūt mēs varam kaut kā tās locītās tomēr arī ieļot? Jā, ir tāds vielas, kā glikozamīns, kā hondroitīns. Tas vielas palīdz mums uzturēt un varbūt pat aizskavēt degeneratīvas izmaiņas skrimšļos. Un mēs pat varam lepoties ar to, ka tepat pie mums Latvijā ir radīts preparāts Ortomax.
Par to sīkāk, tūdaļ arī uzzināsim. Ortomaks ir Latvijā radīts dabisks produkts locītavu veselībai, kas palīdz apgādāt organismā ar glikozamīnu, hondroitīnu, MSM, vitamīniem un mangānu. Šī aktīvo vielu kombinācija palīdz uzturēt locītavu kaulu un skrimšļaudu veselību, veidot normālus saistaudus, kā arī palīdz saglabāt locītavu kustīgumu. Ir svarīgi šīs uzņemt locītavām vajadzīgās vielas, piemēram, tāds kā glikozamīns, kas ar gadiem ejot, viņš organismā sintezējas pats. Bet ar gadiem ejot šī sintēze kļūst gausāka, tas pietrūkst reāli locītavām, lai viņas pabarotu, nodrošinātu funkcionēšanu, saglabātu skrimšļaudus, asins riti un apgādi ar skābekli un visiem pārējiem locītavām vajadzīgām. Naktsveces eļļas funkcija locītavās ir tāda, ka viņa aiztur kalcija aizplūšanu prom no organisma. Tad hondroitīns ir tā būtiskā lieta, kas palīdz, tā kā, ja ir šīs skrimšaudi saplaisājuši, un ja viņi izraisa to tā kā, iekaisuma procesu un kairina šo sinoviālā šķidruma apvelku, tad hondroitīns ir tas, kas palīdz izvadīt ārā šos alergēnus, lai neraisītos tūska un nepietūktu šīs locītavas. MSM samazina organismā jutību pret alergēniem, uzlabo šo sieniņas caurlaidību, lai nevajadzīgās vielas, kas kairina šos apvalkus, tā kā tikt izvadīts ārā no locītavas sumiņas, tā rezultātā izvairītos no tūskas. Mangāns nodrošina minerālu vielu metabolismu, un mangāns nodrošina skrimšļaudu veidošanos, tad uzlabo šo visu struktūru, kas apkārt locītavā ir izturība. Šis ir lielisks veids, kā tādā savā ziņā pat nemedikamentozā veidā, vienkārši bagātinot uzturu, uzņemot visas šīs minerālu vielas, nodrošināt lielisku locītavu funkcionēšanu ikdienā. Ortomax īpaši ieteicams cilvēkiem ar pastiprinātu locītavu slodzi, smags fizisks darbs, sports, palielināts ķermeņa svars. Un, Andrej, jūs arī teicāt, ka ļoti svarīgs ir šis te veselīgais dzīvesveids un aktīvas kustības. Varbūt mēs varētu šorīt mūsu skatītājiem arī parādīt kādu rīt vingrojumu kompleksu, ar kur palīdzību mēs varētu ieļot savas locītavas rīta cēlienam un visai turpmākajai dienai. Labi, jo. Tad varam sākt! Ar ko mēs sāksim? Tagad lāpstiņu un pliec locītavu, jā, izkustināsim, jā. Pretēji virzienā. Un tagad mainām. Mhm. Abas uzreiz nedrīkst darīt, labāk pa vienai, jā? Jaunam cilvēkam varam abas uzreiz. Jā. Vecam cilvēkam labāk pa vienai šitīs. Tas rokas tur jāsaspiež vienkārši? Jāsaspiež, jā. Jāpaplaudē, jā. Tas vienkārši tā kā arī drustiņi varam teikt, nu, saglabāt kustības apjomu, jā. Arī tāds variants uz augšu. Jā. Jā. Paplaudēt, jā. Jā. Šitīs vien. Jūs jūtiet, jā, ka bišķiņi tā kā stiepjas, jā. Jā. Un slodzīt, jā. Bet šito tiem, kam ir problēmas ar sirdi, jā, nevajag darīt. Jo uzreiz arī jūtama ir tā slodzīte. Tagad stiepjam. Jā. Nu, šeit mēs vispār, protams, kājas, ceļus, gūžas, jā, un stiepjam arī labas kājas, gastrokneumijus, jā, bišķiņ stiepjas. Saliecam rokas, jā, tā. Un tāda veida, jā, varam. Šitā te pakustināt. Bet to arī var darīt taču pusdienas laikā. Nu, jā. Teiksim, ja cilvēks ir nosēdies, jā, nosēdējies pie datora, tad viņš arī pusdienu laikā var izdarīt, ja arī, ja viņš no rīta nav pagūst izdarīt. Un, nu, pieelpojušies pilna krūti, izkustinājuši visu savas locītavas, varam sākt šo dienu ar jaunu sparu.